Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā skaidras debesis, nokrišņu pārsvarā nav par braukšanas apstākļiem, tad šī brīža informācija liecina, ka ļoti slikti braukšanas apstākļi šobrīd ir uz autoceļa, kas ved uz Lietuvu, Bauska, Iecava, līdz pat Ķekavai uz autoceļa veidojas aplidojums. Tur tātad autovadītājiem, kas tuvākajās minūtēs dosies ceļā, jārēķinās, ka būs nepieciešams pavadīt ilgāku laika posmu. Bet arī daudz vietu Kurzemē, tāpat arī Zemgalē, atsevišķi ceļa posmi Vidzemē un Latgalē ar apgrūtinātu braukšanu, bet kopumā valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi pa valsts galvenajiem autoceļiem šorīt ir apmierinoši. Nedaudz sliktāka situācija uz reģionāliem un vietējas nozīmes ceļiem. Par laikapstākļiem dienā, tad dienā saglabāsies sals, bet uzspīdēs saule, lai gan dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies. Vēlā vakarpusē Kurzemē pietuvosies nokrišņu zona. Dienā valdošais būs mērens, dienvidaustrumvējš, kas vakarpusē pastiprināsies brāzmā līdz 10-16 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra Kurzemē dienā no mīnus 7 līdz mīnus 12, valsts centrālajā daļā mīnus 11, mīnus 12. Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra no mīnus 8 līdz mīnus 13 grādiem. Rīgā rīts ir augsts, šobrīd gaisa temperatūra Rīgā pazeminājusies līdz mīnus 10, mīnus 12 grādiem, un arī dienā saglabāsies salts līdz mīnus 11, mīnus 12. Pārsvarā skaidras debesis gan šobrīd, gan arī dienas laikā Rīgā uzspīdēs saule. Ieteikšu saģērties siltāk.